Zupiņa ēdīs? Pa 7 centiem? Nu, bet... Neviens tik to sūds neēd. Tu gribi, lai man no viņa šķidrēs parauj? Zin, no tās zupiņas vērojās sūtis. Tu pats viņu negribi ierīt? Davai! A tu zupiņu negribi? A varbūt tu to zupiņu iebāzīs dirsā sev? Un pēc tam jūs rādītu cilvēkiem? Klausi viņu, viņam ir taisnība. Nu ko, mans pienākums ir piedāvāt, bet ja jūs gribat, jūs varat arī atteikties. Ei, dirs! Es jau neteicu, ka tas ir obligāti. Man ir caureja. Es tūlīt pielikšu biksi, un tev to baigi vajag? Nu vispār. Negribētos. Smirdēs viss. Tu, es. Arī tas pie stūrs nosprāk. Ko tu mēs darīsim, ja debīlēs nesēdēs pie ruļiem? Un nespaidīs savus debīlos pēdājus. Un tu zini, ja? Beigsi pirst, ja? Un vispār viss būs kārtība. Es tā kā ēdu pupiņas! Moška, pārē uz zirņiem? Vismaz tādu pirdīs ar intervāliem. Un būs vairāk gaisa. Es ceru, ka tā bija pēdējā reize, kad tu te pirdi. Tev čīsta nepieliec. Laikam tev to vietu vajadzēs aizšūt. Jo, Pēters. Uztais vēlreiz. Nu, moins, vecīt. Ak, Dievs, kā tu neši šito visu cauri. Uh, tī. Tas laikam no kāpostiem. Tu uzminēji. Brokstīs ēdu glupčiks. Nu, tu jau pats saproti. Nu, bet. Rīt aiziesi nopirkt zāles. Pret pirmdieniem un arī pret klizmu. Un tad tu redzēsi, kā viss mainās. Tu gan esi gudrs un asprātīgi. Es atkal gribu pirst. Fui.